Sveiciens visiem! Tā, šodien tiku pie Savaks servo mašīnas. Mazliet tāda tā kā vilšanās, nevilšanās, bet pasūtīju kopā gliceri, bet atnāca tikai viena pats Savaks tā servo mašīna. Tā kā, nu cerams, ka viņš tur netrināsies. Un ja tirnāsies, tad jau redzēs, tad skatīsies, ko tad domās. Tā kā tam, taisam vaļā, skatāmies. Skatāmies, tur viņu atsūtījuši. Izvēlējos es Savaksu, uzreiz ūdens izturīgo, jo pie mūsu laika apstākļiem tas ir, man tā liekas, viss normālākais variants. Tātad līdzi mums nāk vēl skrūvītes, kaut kādi spēcerīši, tā kā liksim tagad visu iekšā blicā. Radās mazliet problēmas, jo nepareizi paskatījos izmērus, ka rezultātā pieļaujamais blicam attālums no ausīm līdz galam ir līdz 12 mm. Savaks pašai servai ir 12,4. Kā rezultātā viņš nelien iekšā, tāpēc nācās noslīpēt tam pašam turētājam to virsu mazliet nost. Un tam road endam arī gabalu mazliet sanās noslīpēt nost, bet tur pārāk neaizrāvos, ka nesanāk pa daudz, tā kā mēģināsim tagad atkal visus bāst kopā un skatīties, cerams, tagad viss ielīdīs iekšā un būs labi. Tā kā turpinām darboties. Nu tā, pieslīpēju, tagad viss it kā strādā, viss tā slīd garām, neķerās vairs, jāskatās, kā būs pie slodzēm. Tā kā redzēs, kas tad būs ar viņu, kas ne. Vēl viens baigais tāds mīnus, nu to vadu varēja nu mazliet garāk, jo reāli viņš neiet iekšā. Normāli viņš arī patāds beidzās, kā rezultātā es pieliku to uztvērēju slīpi pagaidām, tā kā vajadzēs viņu pagarināt tā, bet nu arī, nu, liekas čakars, nu, nevar viņu mazliet garāk uztaisīt. Bet jā, citiem atkal tik gari nevajag, bet, nu, nā, kā tam savu problēmu. Tā kā, slēdzam iekšā, beidzot. Tas mums ir. Nolikšu kaut kā. Tā kā. Varbūt redzēsies, varbūt nē. Tā. Ja noregulēsim visu. Tās gala punktus uzliksim. Tā jau, protams, strādā čotka, ar uzlēru salīdzināt nevar. Tā kā, nē, tad turpināšu te paņemties. Un tad jau līdz vēlākam. Čau!